Re, viss ēters ir te! Šī ir pirmizrādes sajūta un ļoti emocionāla. Luīzei jāpagriežas profilā mazliet. Rakstniece Luīze Pastore, gluži kā viņas jaunākajā grāmatā, Raiņa ielas cirks, kad satieks un sadraudzējas dažādi cilvēki, satiek mākslinieci Ieva Jurjāni. Tagad abu radošo personību draudzība ir iemantojusi stiprumu un paļāvību. Grāmatas tapšanā izdevniecībā Neputns iesaistījās vēl viens dombiedrs. Grāmatas dizaina autors Aleksejs Muraško. Iekšpusē tas ir tāds silts. Jo tas stāsts ir silts stāsts par vienu ielu, bet tam ir jābūt caur to silto skatījumu, kas ir galvenajām varonēm šeit mazām meitenēm. Grāmatas ideja ir balstīta uz patiesiem notikumiem, pilnībā izdomātā stāstā. Vērojumi ņemti no 66 Latvijas Raiņa ielām. Pieredzētais un dzirdētais, aprunājoties arī ar vietējiem iedzīvotājiem. Stāstā būtisku lomu ir kopienas veidošanai. Tas mudina darboties par vienojošo, nevis cīnīties pret kaut ko. Grāmata kaut kādā veidā ir nu, tāda kā šī te satikšanās, ka viens cilvēks iet pie otra, un tas ir visās dimensijās, jo šī grāmata, viņa ir rotaļīga pēc formas, bet pēc satura viņa ir ļoti dziļdomīga. Un es zinu, ka Luīze šo grāmatu ir veltījusi savai mammai. Mūsu grāmatā meitenes arī raud. Un tas ir arī pareizi, vai arī raud. Jā, Aleksejs. Raud patiesas bēdu asars. Viss, kas šajā grāmatā noteikti tā, ka pa īstam. Un, ja ir smiekli un ja ir absurds, tad ir īsts absurds. Tā, ka patiešām draudzenes lidinās pie otrā stāva loga, tik absurds. Ja ir smiekli, tad smējas pa īstam. Un, kad raud, tad ir sēras, dziļas sēras, par ko kas aizkustina katru ielas iedzīvotāju. Pēdējā 8. Nodaļa ir kā vizuālais stāsts, ko veidojusi Ieva Jurjāne. 8. Nodaļā turpinās Raiņa ielas iemītnieku ikdienas dzīve, tikai bez tekstuālā paskaidrojuma. Tā ir īsta un patiesa, paradoksāli un pārspīlēta, kā cirka un bērnības pasauli. Pēc būtības šī ir vispersoniskākā grāmata, man, ko esmu sarakstījusi, taču tam nav absolūti nekādas nozīmes lasītāja acu priekšā. Luīzes Pastores grāmatas Raiņa ielas cirks atvēršanas svētki 23. augustā izdevniecības Neputns pagalma svētkos. Grāmatu veikalā var aplūkot arī mākslinieces Ievas Jurjānes grāmatas ilustrācijas. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas Televīzija.